Latvijas kausa izcīņā volejbolā klāt fināla cīņa. Jēkabpils Lūši pirmoreiz tikuši līdz zelta mačam. Pretniekos viņiem titulētie valsts čempioni RTU robežsardze. Jēkabpilī lieliski iespēja tikt pie pirmās trofejas kluba pastāvēšanas vēsturē. Un skatāmies pirmo setu šajā spēlē, ko labāk iesāk RTU robežsardze savā mājas zālē Daugavas sportnamā Garklāvs. Šajā epizodē precīzi un RTU tiešām nospiedošs pārsvars pirmajā setā. Šeit arī veiksme stāv viņu pusē un soļo viņu pārliecinoši pretī. Pirmā seta uzvarēja šeit arī Ozoliņam. Perfekts sitiens un uzvara RTU robežsardzei pirmajā setā. Otrajā setā jēkabpilieši atdzīvojās. Lieliski spēlēja blokā. Šajā epizodē Liščinsks, lietuviešu leģionārs, lieliski spēlē tīkla tūmā, gūst punktus. Jēkabpilieši tiešām otrajā setā dominēja. RTU robežsardze nespēja atrast pretlīdzekļus. Un šeit vēl vienreiz Liščinsks realizē uzbrukumu. Jēkabpilieši soļo pretī uzvarai otrajā setā. RTU robežsardze mēģināja laust spēles gaitu ar labām servēm, viņam tas neizdevās, tomēr Jēkabpilī sanāca teju viss arī šajā epizodē. Tiek skarts RTU robežsardzes bloks un punkts Jēkabpils Lūšiem. Šeit redzam arī setbumps izspēli, lielisks strieciens un 1-1 pa setiem šajā cīņā. Trešais sets. RTU robežsardze mēģināja uzbrukt, bet lieliski Jēkabpils demonstrēja uzbrukumu arsenālu. Šoreiz fantastisks mājnsitiens skrūderi izpildījumā. Un Jēkabpils tiešām bija ļoti laba tieši trešajā setā. Ļoti dažāds uzbrukumu arsenāls, bet šeit RTU robežsardze atgūstas. Bloks un Lūšiem šeit iespēja tomēr uzvarēt šo setu. Garklāvs to neļauj izdarīt. Ievelkas šis sets līdz tālai izskaņai 30-29 Lūšu vadībā un tiesnesis fiksē. RTU robežsardzes spēlētāji skar tīklu un Jēkabpils Lūši vadībā pa setiem 2-1. Šeit jau redzam 4. setu. Tā sākumā Lūši ir labāki. Plus 3 Čebatarjaus šajā epizodē fantastiski trāpa gar bloku tieši pa līniju, pēc tam gan RTU spēli izlīdzināja un izlīdzināja arī rezultātu. Landsmanis šajā epizodē panāk 14-14. Skatāmies vēl vienreiz nesaprotas jēkabpiliešu blokā. Landsmanis nosvin kārtīgi arī šo epizodi. Un šeit Zavarotnijas pirmajā tempā bija lielisks tiešām 4. Setā. RTU robežsardze grib panākt 5. zelta setu. Šeit viņiem iespēja to izdarīt. Setbumba RTU robežsardzei un viņi to spēja arī izmantot 2-2. Un klāt arī izšķirošais zelta sets Latvijas kausa izcīņā. Zavarotnijas turpina būt līmenī arī 5. setā. Plus 2 viņš tajā epizodē panāk RTU robežsardzei, bet pēc tam Jēkabpilieši saņēmās lieliski spēlēja blokā. Puķītis ar Liščinski kopā sadarbojās un izlīdzināja spēles gaitu. Lūši bija labāki 5. seta izskaņā. Šeit viņi panāk atkal plus 2. Jēkabpils Lūši ļoti tuvu pirmajai trofejai kluba vēsturē. Šeit viņiem setbumba un mačbumba 5. izšķirošajā setā. Labi viņi spēlē aizsardzībā. Un šeit RTU robežsardze skar tīklu un tiesnesis piešķir punktu Jēkabpils Lūšiem. Tas nozīmē tikai vienu. Pirmā trofeja kluba vēsturē Jēkabpils Lūšu rokās izcīnīts Latvijas kausa volejbolā. Mārci Obrumani, savu treneri, jēkabpilieši met gaisā.